Smuk skats šodien. Parādījās saulīte. O, šī tāds te paskatījās. Obanā! Nu, pršai. Ko var pasteikt? Nu, afigenna pršai. I varavīks netālumā bišku redzās. Jū! -22 grādi. Kur man ēto māteņi mīļie? Re, kur vēl viens? Re, kur mani mīļie? Ot, kur var laizīties garšīgi ņemmāt. Ekskursija uz ezeru mums šodien, uz Sīveru, 15. augusts, tādi izdzielas. Mēs braucam no ezera, 25 grādi.